Teikt, ka nākamā sezonas atslēgvārdi mums ir laikmetīgums, debijas un pārmaiņas. Ar šādām sajūtām uz Latvijas Nacionālā teātra nākamo sezonu raugās teātra mākslinieciskais vadītājs Elmārs Seņkurs. 105. Sezona nu dienu plānota krāšņi, bagātīgi iepazīstinot publiku gan jau ar iepriekš citos teātros manītiem darbiem jaunā interpretācijā, piemēram, sezona atklās ar Rāņa spēlēju dansoju, gan ar nebijušiem iestudējumiem, kuros debitēs jaunie mākslinieki. Elmāram bija tiešām uzstādījums pārmaiņas, jo mēs pat tiešām dzīvojam tādā laikā, kad pārmaiņas ir uz katru soļu. Šādi pārmaiņu laiki ir visu laiku, un manuprāt, par to ir jārunā. Šāds bija Elmāram uzdevums, bet tas, ko Elmārs ir izdomājis un kopā ar komandu izveidojis, manuprāt, ir vēl jaudīgāk. Bet tie tiešām ir lieli darbi, jaudīgi darbi. Daļa no darbiem ir nepieradināti. Ne mums, kas veido šo teātri, ne droši vien arī skatītājiem, kā skatīties šo, bet es domāju, ka tas būs ļoti, ļoti vērtīgi. Man ir svarīgi šeit jaunrade, man ir svarīgi, ka šeit mēs attīstam jaunu dramaturģiju. Dramaturģiju, ko mēs pēc tam varam pat arī prezentēt ārpus Latvijas. Mēs reprezentējam Latvijas teātra mākslu, un mums pret to ir jāizturas atbildīgi. Attiecīgi mūsu, zelts ir mūsu pašu mākslinieki, aktuālākie, svarīgākie, labākie, un viņi jāpulcē šeit Latvijas Nacionālā teātrī. Gaidām arī režisoru, kuru šobrīd uzskatām par Latvijas spilgtākajiem teātra pārstāvjiem. Regnārs Vaivars, Valters Sīlis, Klāvs Mēlis un Mārtiņš Meijers. Radošā komanda atzīst, ka sadarbība ar jauniem māksliniekiem ir vērtīga arī teātra trupai, lai iedvesmotos un gūtu nebijušu pieredzi. Tāpat jaunajā sezonā gaidām muzikalitāte, eksperimenti un sarunas par mūsdienās aktuālo. Man liekas, bezbailīgi un drosmīgi runāt par tēmām, ļoti asām un aktuālām tēmām, kas skar mūsu sabiedrību, mūsu cilvēku un individu. Runāt drosmīgi. Latvijas Nacionālajam teātrim ir jābūt kā tādam ruporam, kurš norāda kādas diagnozes, ar ko mēs netiekam galā. Kopumā teātris jauno sezonu gaida ar 12 jaundarbiem. Savukārt skatītāji, gaidot pārsteigumus, ir aicināti apmeklēt jau ierastās un tradicionālās skrodardienas Silmačos un pēc skatītāju pieprasījuma augusta repertuārā iekļauto Pūtvējiņu. Tāpat nākamajā sezonā gaidāmas aktieru komandas izmaiņas. Teātra komandu kā štat aktieris papildinās Egons Dombrovskis. Teātrī viesojās Unas Zvejnieca un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.